Augustā Daugavpilī starptautiskā projekta ietvaros norisinājās vairāku dienu nometne jeb vasaras skola, kuras dalībnieki Latvijas un Lietuvas jaunieši vecumā no 18 līdz 25 gadiem no dažādiem aspektiem iepazina un pētīja veselīgā dzīvesveida pamatprincipus. Mērķis – iemācīt jauniešiem līderiem veselības veicināšanas principus par veselīgu uzturu, par atkarībām, par fiziskajām aktivitātēm, lai šīs iegūtās zināšanas viņi varētu tālāk nodot saviem līdzaudžiem. Un kā arī šī projekta galvenais mērķis ir iesaistīt maksimāli vairāk dažāda vecuma, dažādu kultūru slāņu iedzīvotājus un veicināt sabiedrībā veselības veicināšanu. Jaunieši mūsdienās diezgan daudz ir neaktīvi, pie telefoniem sēž. Daudz arī nezinu, varbūt, ka jāsporto ir daudz un kā ēst pareizāk. Tāpēc jā, mēs esam šeit, lai viņiem iemācītu, kā pareizāk ēst un tādas lietas darīt. Šie projekti ir bez maksas pārsvarā. Viņiem tiešām mēs nodrošinām gan ēšanu, jaunu informāciju, aktivitātes, un viņiem par to nav jāmaksā. Un sniedzam ļoti vērtīgu un kvalitatīvu informāciju, kas tiešām ir pārbaudīta, kad jā, nav tā kā internetā vienkārši izlasīt kaut ko un nav nekāda garantija, kad informācija ir patiesa. Vasaras skola ļāva jauniešiem fiziski un psiholoģiski sagatavoties jaunajam mācību gadam, sakārtot savas prioritātes un atgūt spēkus klusā dabas vietā, kā arī iegūt jaunus draugus. Labi cilvēki, skaista māja, teritorijā. Mums bija ļoti interesanta sporta aktivitāte. Arī vakar bija meditācija. Mēs daudz runājam kopā. Ļoti reta iespēja. Vajag to izmantot. Man te ļoti patīk. Lieliska un ļoti interesanta vieta. Fantastiski nometnes vadītāji, treneri. Liels viņiem visiem paldies. Mūsu paudze bieži vien nenovērtē dabu un iespēju pabūt kopā. Tāpēc, manuprāt, tā ir lieliska iespēja izkopt komunikācijas prasmes, iepazīt jaunus cilvēkus un vienkārši pavadīt laiku jaukā vietā. Tāpēc šādi projekti ir ļoti vērtīgi un vajadzīgi. Šī nometne bija tikai viens no Daugavpilī īstenojamā veselības veicināšanas projekta posmiem. Iepriekš jau notikuši pieredzes apmaiņas semināri veselības veicināšanas speciālistiem, rīkotas vingrošanas grupas kopienām, tiks iegādāts arī vingrošanas inventārs, notiks iedzīvotāju veselības veicināšanas monitorēšanas, modeļa izstrāde un jaunu veselības veicināšanas metožu ieviešanas sabiedrībā, kā arī daudzas citas aktivitātes. Kopējais projekta budžets ir 280 tūkstoši eiro. Tā īstenošana ilgs līdz 2026. gada 31. janvārim. Informācija par projektu norisi un iespējām piedalīties izglītojošos pasākumos, treniņos un citās aktivitātēs sekojiet pašvaldības vietnē www.daugavpils.lv. Sižetu sagatavoja Daugavpils Valstpilsētas pašvaldības sabiedrisko attiecību nodaļa.